Re! Viss ēters ir te! Latvija pamazām attīrās no padomi propagandas pieminekļiem un vienlaikus rodas jauni latvisko vērtību nesēji. Šodien par diviem nozīmīgiem objektiem bagātāks kļuvis arī likteņdārs. Tur pašlaik atrodas arī mūsu kolēģis Ģirds Zvirbulis, ar kur arī tuliņ sazinamies tiešēdē. Sveiks, Ģirta, šajās dienas ziņās, šajā stundā. Saki, kas šodien notiek likteņdārzā? Sveiki, Ilze! Sveiki, skatītāji! Jā, likteņdārzā pašlaik valda tāda īsti svinīga atmosfēra, jo burtiski nu pat pirmo reizi savas durvis apmeklētājiem ir vēris jaunuscaltais likteņdārza saieta nams. Tas plānots kā viens no centrālajiem objektiem likteņdārza un arī kā sava veida centrs kultūras un sabiedriskajai dzīvei gan Aizkrauklas reģionā, gan iespējams plašākā mērogā. Šeit notiks gan diskusijas, konferences, izstādes, piemiņas, pasākumi. Un saieta nama projekta autors ir arhitekts Andris Kronbergs un ēka telpiski veidota kā kalns vai kā tilta sākums, tādējādi simboliski ietverot likteņdārza pamatdomu no tagadnes uz nākotni, no lejas uz augšu. Par šī saieta nama izveidi visvairāk priecājas tieši paši likteņdārza saimnieki jeb kokneses fonds, jo šī ēka ļaus likteņdārzam funkcionēt ne tikai gada siltajā laikā, bet cauru gadu rīkojot piemiņas, pasākums, konferences, diskusijas, arī sliktos laika apstākļos, bet nu, šodien šeit par laika apstākļiem nav jāuztraucās, laiciņš ir vienkārši pasakains un saiet nama atklāšanas pasākumu šeit bauda vairāki simti cilvēki, bet arī tiem, kas šodien nav tikuši, nav iemesla raizēties, durvis, kā es teicu, ir atvērts un arī šobrīd iekšā ir apskatāma fotogrāfija izstāde, piemēram, par uz Sibīri izsūtītajiem. Jā, Ģirta, un fonā var dzirdēt arī, ka cilvēki dzied dziesmas, kā jau tas ir vienmēr pieņemts latviešu pasākumos. Tomēr šis saiet nama atvēršanas pasākums nav vienīgais, kas šodien ir gaidāms likteņdārzā. Atklāja lūdzu, kas būs otrs, kas jau tūlīt pat arī drīzumā sekos? Jā, patiešām. Šogad Latvijā mums ir tāda īpaša gadskārta, ka simtgade kopš valsts prezidenta institūcijas izveidz. Proti vienkārši runājot, šķiet novembrī apritēs 100 gadi kopš amatā tika ievēlēts pirmais neatkarīgās Latvijas prezidents Jānis Čakste. Un par godu šai simtgadē šeit likteņdārzā ir izveidota tāda īpaša valsts prezidentu taka. Mēs viņu diemžēl nevaram parādīt, jo tā taka ir nedaudz noslēpums. Proti laika gaitā likteņdārzā ir iestādīti kociņi par godu gan starpkaru perioda prezidentiem, gan prezidentiem pēc neatkarības atjaunošanas un citām ievērojamām amatpersonām. Un tagad ir izveidota īpaša karte, pēc kuras apmeklētāji var iztaigāt parku un sameklēt šos kociņus. Savā veidā tāda kā orientēšanās spēle, reizē izglītojoties par Latvijas vēsturi. Tas varētu būt interesanti, jā, ģimenēm ar bērniem apmeklējot likteņdārzu meklēt šos te objektus. Un arī, iespējams, dažiem pieaugušiem tas varētu būt interesanti. Kādā ziņā mēs ar operātoru Ivo esam izdomājuši tuņi pēc šīs tiešraides arī iet un sameklēt Jānim Čakstem veltīto kociņu. Bet tagad atgriežamies studijā. Jā, paldies, Ģirta, par reportāžu no likteņdārzā. Tad šajā dienā likteņdārzā ir divi nozīmīgi notikumi, saiet nama atklāšana un arī tūlīt būs zināms, kāda izskatās valsts prezidenta tanka, bet par to jau droši vien arī citos ziņu raidījumos.